Ekonomisko procesu analītiķi brīdina, ka iedzīvotāju emigrācijas vilnis ar 30 tūkstošiem izceļojošo gadā un negatīvā demografiskā situācija Latvijā vidējā un ilgākā termiņā var radīt darba spēku, īpaši kvalificēta darba spēka trūkumu, vienlaikus saglabājoties augstiem bezdarba rādītājiem. Gan demogrāfiskā situācija, gan emigrācija, gan arī ekonomikas aktivitāte, ja IKP dinamika, savā starpā ir ļoti, ļoti cieši saistīta. Un šī saikne ir atgriezeniska. Jā, tas nav tā, ka viens ietekmē otru, bet viņi visi savā starpā miedarbojās. Kamēr jūs raidījums iet gaisā, pa to laiku viens cilvēks Latvijā pazūd. Tieši pa to laiku. Tad visu saliek, tie, kas piedzimst, tie, kas novirs un aizbrauc. Mums ir 30 tūkstoši cilvēki, kas tiek apgalvot, kad aizbraukuši ir gada laikā pagājušā. Kas ir vairāk kā 1% Latvijas iedzīvotāji. Tas ir jau pusotrs procents Latvijas iedzīvotāji gada laikā. Iekšzemes koprodukta apjomi joprojām krīt, un tas nozīmē, ka darba vietu skaits strauji samazinās. Ja pīķa laikā 2007. Gada beigās ekonomikā nodarbināti bija 1,125,000 iedzīvotāji, tad tagad tie ir apmēram 950,000. Ja mēs skatāmies, teiksim, tādu samērā realistisku attīstības scenāriju, ka tā krīze šogad beidzas un ekonomika pamazām sāk iet uz augšu, un tā izaugsme, teiksim, ir vidēji līdz 15. Gadam apmēram kādi 4-5% gadā, ja, tad mēs tos ekonomikas apjomu, kāds bija 7. Gadā, sasniegsim uz 15. Gadu, bet nodarbinātības ziņā, diemžēl, to nodarbināto skaits būs tikai kaut kādi 950,000, varbūt līdz miljonam. Līdz ar to, ko mēs redzēsim, makro cipros mēs tiešām redzēsim tādu atgūšanos, bet diemžēl tas nenāks līdz ar strauju darba vietu radīšanu. Un es domāju, ka ja tā slikt, tā pat drūmākajā, mēs tā nesagatavojamies, es domāju, ka nebūs iespējams tā viegli runāt par tām paša līmeņa pensijām pēc gadiem 4-5, neko nedarot. Es domāju, ka tas vienkārši nebūs iespējams maksāt tam pieaugušam cilvēku skaitam uz samazinošo strādājušo skaitu, kas to visu radīs, mums pārāds vēl valsts pieauga.